jau 17. Gadu Latvijā tiek organizētas lūkšanu brokastis, kuru tradīcija mūsu valstī aizsākās 2005. Gadā pēc Latvijas evaņģēliska luteriskās baznīcas arhibīskapa Jāņa Vanaga iniciatīvas. Piekto reizi, pulcējot vairāk nekā 100 cilvēkus, tās aizvadītas Madonā. Madona ir pilsēta, kur katrs var justies laimīgs, jo cilvēki meklē sadarbību, izpratni, līdzcietību. Arī bija ļoti atsaucīgi, jau sākoties karam, palīdzētāji. Man ir prieks cilvēkus saistīt kopā. Man ir prieks arī pašai iepazīties ar cilvēkiem, kurus ikdienā neredz. No biznesa aprindām, no dažādām pašvaldības iestādēm. Man ir prieks par mūsu pašvaldību, kura domā par sabiedrības vienošanu. Pat būs novembris, Latvijas savas svētku mēnesis. Ar savtām domas un laiku mūsu pilsētē viens otram un visai Latvijai. Lūkšana brokastis ir formāts, kuri var padomāt par mūsu pilsētu, par līdzcilvēkiem, par to labo, ko mēs darām, ko vēl vajadzētu darīt, atskatīties uz paveikto un iet uz priekšu. Un tiešām ļoti pozitīvas emocijas šodien, ļoti pozitīvi cilvēki. Ceru, ka šo lādiņu viņi aiznesīs tālāk savās ģimenēs, savās darba vietās. Lūkšanu brokastis pulcē atbildīgākos un ietekmīgākos līderus savstarpējai sadraudzībai un iedrošinājumam. Pasākums alles tiek veidots tā, lai cilvēkus ar atšķirīgu pieredzi no dažādām konfesijām, politiskajām partijām un nacionalitātēm vienotu ap augstākajām un cēlākajām garīgajām, morālajām un ētiskajām pamatvērtībām. Mēs nedrīkstam aizmirst, ka mēs visi cilvēku šīs pasaules esam ar dvēseli, un ja cilvēks ir atvērts, viņš jūt labo un slikto, vai ne? Un šeit ir ļoti daudz cilvēku arī, kuri neiet katru dienu uz baznīcu, bet viņi grib mainīt kaut ko vai nu pilsētu vidē, vai šodien mēs ļoti daudz runājam arī par Ukrainu. Nav jau svarīgi, kā mēs sevi pozicionējam, sevi vai par kristiešiem vai par nepikristiešiem. Galvenais ir mums kopīgais mērķis. Šajā laikā, tad, kad cilvēki ir tik satraukti ar visu, kas notiek, vēl jo vairāk tikties, lai mēs viens otru stiprinātu, lai mēs varētu izteikt varbūt tas, kas ir mūsu sirdī, kur mēs nezinām pat, kur to visu pateikt. Lai citu to dzirdētu, lai mēs kopā viens otru stiprinātu un vadītu uz labāku dzīvi. Gan šeit, gan arī cerībā, ka šis komunisma gars beidzot vienreiz atstās mūsu planēti uz visiem laikiem. Šogad lūkšanu brokastu galvenais vadmotīvs bija pateicība. Izskanēja pateicības un spēka vārdi, kā arī tika aizlūgts gan par Ukraiņu tautu, gan par Latviju un mūsu novadu. Laiks un dzīve, kurā mēs dzīvojam, un tīpaši šis laiks, mums māca pateikties un novērtēt to, kas mums ir dots. Iespēja būt kopā, dzīvot mierā, laimē, saticībā, iespēja dzīvot skaistā novadā un spēt to novērtēt un pateikties. Pateikties par veselību, kas tev ir dota par teviem līdzcilvēkiem, tas ir pats svarīgākais. Un šajā brīdī mēs to varam pārvērtēt un paturēt savās sirdīs. Tas ir tāds milzīgs stiprinājums man kā kristietim ikdienā arī satikties ar pārējiem līdzīgi domājošiem, tiem, kas rūpējās par to gara stāvokli, par mūsu dvēseles stiprumu. Un man bija nācies trīs reizes jau būt lūkšanu brokastīs, un šoreiz es arī iedrošināju savu sieviņu atnākt, un tas viennozīmīgi dot spēku katrai jaunai dienai rūpēties, cienīt un mīlēt vienam otru. Esmu šeit, es sajūtu to, cik liels spēks var būt kopīgai lūkšanai, kad mēs visi klātesošie vienojamies kā kopīgi un degam par kādām lietām, kas mums visiem ir svarīgi. Un es esmu pārliecināta, ka Dievs tiešām uzklausa šīs mūsu lūkšanas, ka tas var mainīt pasauli, var mainīt kādus procesus, kas notiek sabiedrībā. Kā ikreiz lūkšanu brokastīs, arī šoreiz sabiedrībā pazīstamas personības dalījās savā pieredzē, saņemot Dieva žēlastības, kā arī par cerību personīgajā un valsts dzīvē. Mūsu labās domas, mūsu lūkšanas, tam ir milzīgs spēks, un es ticu, ka tas viss vainagosies arī ar rezultātu. Tā nav tikai kafijas padzeršana noteikti, tā ir milzīga tāda enerģijas arī apmaiņa. Un šeit runāja puisis, kurš bija Ukrainā vairākas reizes bijis, un tas tik ļoti aizkustināja, redzot, ka viņš pat nevar īsti parunāt. Ja? Un tam nav nozīmes, vai tu esi ticīgs vai neticīgs, jo savā sirdī mēs esam visi ticīgi, es tā vismaz uzskatu un tā es domāju. Visos laikos ir svarīgi būt ar Dievu. Visos laikos, un ja mēs tā iedomājamies, mēs varam sarunāties ar visu šī kosmosa, šīs pasaules radītāju. Un Dievs dzird mūsu katru lūkšanu, viņš ir solījis, ka viņš mūsu lūkšanas uzklaus. Un es arī tiešām tāpēc vēlu, lai mēs katrs varam ikdienā būt lūdzēji. Kur lai mēs vērus meklējam,
Lazariņēlis Cāzars, RTV.